gan YouTube. Nu, ko man ir tagad ir, kā teikt, pienācis laiks arī otrai daļai, un rubrika saucās NBA jaunās sezonas pārsteigumi. Un šajos pārsteigumos es stāstīšu par vismaz trijiem spēlētājiem, pa kuriem es domāju, no kuriem varētu gaidīt lielu progresu šo sezonu. Un šajā sarakstā ir ticis arī Kristaps Porziņš. Tā kā man būs vēl kāds divas, trīs daļas, ja, kad piecas daļas kopā. Un es domāju, ka visi Latvijas basketbolisti gaida, kas tad notiks ar Kristapu šo sezonu. Ja. Tomēr, un es gribu, nu, tā teikt, pāanalizēšu to viņu iepriekšējo karjeras gaitu NBA un iespējamo šīs sezonas. Nu ko, kā jūs zināt, pēdējo spēli viņš nospēlēja 6. februārī 2018. Gadā, pusotra gada. Un praktiski viņš nav spēlējis 20 mēnešus. Nesen viens no NBA datoriem es aizmirsu viņu uzvārdu, bet es ļoti labi atceros, ka viņš, teiksim, nu varētu teikt tā, pasmējās par Klay Thompsona izteikumiem un vispār Golden State Warriors par to, ka viņš šo sezonu, kā teikt, nāks un spēlēs pēc krustinsko saišu plīsuma. Jo viņa argumenti bija ļoti spēcīgi. Viņš teica tā, principā, no, ja tu gribi būt pēc tam karjeru ilgāk, tev ir jāizlaiž 2 gadi. Nu, Kristaps ir gandrīz izlaidis 2 gadus, jo kur ir problēma? Problēma ir tas, ne jau tas viņš varbūt iesāks spēlēt, bet viņš noteikti dabūs kādu citu traumu. Ja tomēr tas organisms nav sabalansēts, kaut kāda muskuļi strādā, kaut kāda nestrādā, un līdz ar to pie tam milzīgam slodzēm organisms nespēja šīs slodzes turēt. Nu, un tāpēc es redzu iespējams no Kristapa ļoti lielu progresu, jo principā pa meistarību neiet runa, iet runa tikai par viņu fizisko sagatavotību. Nu, ko es, lai, nu, teiksim, viņš progresētu, viņam ir vajadzīga, teiksim, sistēma un labi partneri. Nu, tad paanalizēsim pa sistēmu. Karlēls šobrīd ir viens no labākajiem NBA treneriem, un nekad tik labs treneris, ka KP nav bijis. Es domāju, to neviens neapstrīdēs, jo viņš ir čempions, viņš zina, kā ar zvaigznēm rīkoties, zina, kādu novicku viņš ilgus gadus, kā teikt, virzīja, un mēs redzam, kāda novicka karjera ir izvērtusies. Ja. Treneris zina, kā izveidot sistēmu un kā tajā sistēmā ielikt KP. Tā kā par to šaubu nebūs. Sistēma viņam palīdzēs. Otrs faktors, ļoti svarīgs, ir partneri. Dončičs šobrīd, ja, ir labākais point guards, kāds vien ir bijis, nu, ja viņš spēlēs ar bumbu, kāds ir bijis Kristapam. Nekad tādu tik veiksmīgu spēlētāju nekad nav bijuši, kam ir tik laba piespēle un kurš varbūt ir tik bīstams spēlētājs ar bumbu un bīstams no visām distancēm. Tā kā šobrīd Kristaps spēlē ar daudz, daudz vājākiem point guardiem. Es vesels bar negribu to vispār uzskaitīt, kas tur bija visādi ar Derrick Rose ieskaitot un visiem, kas lielākoties spēlē uz sevīm un nebija tādi, nu kā var pateikt, tik spējīgi, kas varētu spēlēt arī Kristapa virzienā. Un vēl kas bija viens no lielākām problēmām tas, kad Kristapam bija maz vietas, ja, jo ja viņam nav labi point guard, labi metēt, tad līdz ar to, teiksim, viņam arī, kā teikt, spacings nav un viņš nevar izvērsties. Līdz ar to, nu, vairāk tur palīdzība un tā. Un līdz ar to arī piespēle grūtāk iedot. Ja. Vēl viena New Yorks problēma bija 3 punktu metieni. Ja. Tad viena no vājākām komandām 3 punktu metienu realizācijā, un tas arī Kristapam varbūt nav tik labi, tāpēc, ka, ja ir labi 3 punktu metēji, tad aizsardzība spēlē bišķi savādāk, un līdz ar to Kristapam ir lielākas iespējas pašam, kā teikt. Tāpēc situācija kopumā, nu, viņam ir gals ties labāk nekā bija New Yorks Knicks. Tas ir skaidrs. Sistēma un partneri. Kas viņam nepietiek? Nepietiek ļoti labs centra spēlētājs, kas varētu ne tikai likt blokus, palīdzēt, bet arī, kas arī varētu
kam varētu piespēlēt, kurš varētu arī būt ļoti aktīvs grozu tūmā un arī noņemt to smago darbu, jo, manuprāt, ja viņš šo sezonu pa piekto numuru likt nevajadzētu, viņš kaut gan, nu, viņš kā piektais numurs, ja nobriedīs, būs vēl labāks, tāpēc, ka tas nosaka, viņš vispār būs grūtāk tiem centriem, viņiem būs jānāk. Un līdz ar to, es domāju, tieši šo sezonu, nu, es Bojan Marjanovičs negrib uzskatīt, ka viņš ir tāds epizodes spēlētājs, ilgu sezonu viņš viss nevilks, viņš kaut kādā brīdī var palīdzēt, bet, nu, ir vajadzīgs daudz spēcīgāk, un tādu centru šobrīd viņam nav. Un tā varētu būt, varbūt, arī, zinām, problēma. Bet tā es skatos ļoti pozitīvi, un no Kristapa gaida ļoti labu spēli, jo visi tie apstākļi, kādi ir Dallasā, nu, nekādīgi nebija New Yorkā. Gan treners, gan arī tāds spēlētājs kā Dončičs, kas komandā nekad nav bijis arī New Yorkā Kristapa. Tā kā pa Kristapu ir okei, okay, iesim tālāk par to centru, kāds ir vajadzīgs Kristapam. Tas būs otrs mans spēlētājs, par ko es gribētu, un Rudy Gobert. Mēs redzējām Francijas izlases spēlētājs, kā viņš tik galā ar to saucamu amerikāņu komandu, kas bija pasaules čempionāts, tur viņš nospēlē lieliski. Nu, manuprāt, viņš ir labākais rolu spēlētājs, tas ir pēc pick and roll. Pieliekot pick and roll, raujās iekšā ātrums, realizācija, nu, tāds būtu ideāls arī, kur varētu Kristaps ar Gobert taisīt, piemēram, pick and rolls. Nu, 20 veči, 2 ap. Tas būtu tiešām ļoti interesanti nostīties. Un tāds spēlētāji vajadzētu. Nu, un es arī pa viņu varētu vairāk, teiksim, arī panalizēt, jo, teiksim, ļoti interesanti tas, ka Jutā viņam ir tāda, nu, kā var pateikt, nu, viņam tā realizācija tik augsta, nu, piemēram, no viena uzbrukuma viņš gūst pick and roll spēlēt 1,35 punktus, ir ļoti augsts rezultāts, un līdz ar to es domāju, kad viņam būs nāks klāt Bogdanovičs tagad, kas būs favors vietā, līdz ar to iespējams būs labāks šutings, un ar viņu varēs arī uzspēlēt pick and roll, un kā arī, nu, vairāk vietas būs, līdz ar to teiksim, nosacīti Gobert varētu, bet tā viņa prasma aizsardzībā, viņš ir labākais aizsardzības spēlētājs, un es domāju, Kristaps arī gribēja, kā teikt, uzlikt sev pa mērķi, kļūt par labāko defense spēlētāju, bet, nu, Gobert ir, bet viņš ir bišķiņ nestabils, un līdz ar to viņš ļoti daudz ir atkarīgs no mazajiem spēlētājiem, kur varbūt Mičels ir pietiekami, varbūt tādā ziņā labs, bet nav varbūt tik labs, lai varētu to Gobert vairāk attīstīt. Bet katrā gadījumā uz jūtu skatīties būs interesanti, jo kā komanda vājāk nepaliks, viņa būs stiprāk. Kas notiks play-offā, tas ir cits stāsts, bet katrā gadījumā no Rudy Gobera mēs gaidām arī, zinām, progresu. Nu, un trešais spēlētājs arī no garā galas, es izvēlēju Hasanu Whiteside. Ļoti interesanta personība, spēlē Miami Heat visu laiku bijis, nu, kā saka, Čals no ielas atnācis, sācis spēlēt, uzreiz kļūpa par tur labāko rebounder, blokšoter, un līdz ar to viņš nopelnīs tādu lietu, kā liels līgums, un tagad viņš parakstīs ar Portland Trail Blazers, jā, un tā kā mēs zinām, ka Portlandā Nurkičs dabūjis diezgan smagu traumu, tad viņa vietā nāca mans mīļumats, kā saka, favorīts Kanters, kurš arī, teiksim, nu, nav tas spīdošākais spēlētājs aizsardzībā, bet Hasans Whitesidam ir jauns izaicinājums. Nu, mēs redzam, ka bet, kā teikt, vājās vietas viņam ir nesaprotamā veselība, ja? Jo nezinām, cik viņš būs, nu, kā viņš varēs tik galā, bet skaidrs ir divas lietas, ka tādi saspēles vadītāji, kādi šobrīd Portlandā Lillards ar McCollum, ja? Nu, viņš kā rolu spēlētājs būs izcils, ja? Tomēr mēs redzam, arī Portlandā pietrūks tādi spēlētāji kā Whitesides, nu, tas ir jauns izaicinājums Hasanam, un es domāju, tā viņam ir tāda iespēja kļūt par kaut kādu tādu labu, stabilu spēlētāju nākotnē, lai viņš uz viņu varētu cerēt un tā, bet, nu, ir Nurkičs, kurš, ja nāks atpakaļ, tad Whitesidam ir jāpērēt tik labi, lai tas Nurkičs viņu neizkonkurētu. Ja? Tā kā viņam ir sava motivācija, ir
līdz Nurkiča atnākšanai viņam ir jāparāda. Arī viņa rādītāji pie pick and rolliem ir 1,2 punkti no pa vienu reizi, un tas arī nav slikts rādītājs, tā kā viņam ir labs metiens, un dabiska aizsardzībā viņš arī ļoti labs palīgs varētu būt. Tā kā no viņa mēs gaidām arī lielāku progresu nekā bija Miami, jo komanda gan spēlēs augstākā līmenē, un arī viens no favorītiem, kaut gan rietumzonā, tur visi ir favorīti, jā, godīgi sakot. Bet katrā gadījumā ar viņa atnākšanu arī būs interesanti apskatīties, kā izveidosies viņš pats un Portlands spēle, bet nu nav garantijas šobrīd, ne pa Whiteside, ja, kad viņš, kad tā situācija kaut, nu, būs, ka viņš būs daudz, daudz labāks, bet iespējas viņiem tiek dots, un tāpēc arī tie spēlētāji, kā teikt, maina tās komandas un meklē tādus labākos risinājumus, kā varētu pats attīstīties. Nu, arī treneru faktors ir, kā es jau teicu, divu faktoru sistēmu, un kas tev ir apkārtnē. Nu ko, otro daļu es būšu pabeidzis, nākošajā daļā man jau būs, kā teikt, arī citi spēlētāji, arī no zvaigznēm, kurus es pāanalizēšu, kā viņi justīsies jaunās komandās un ko viņi var dot. Savukārt es pašās beigās pāriešu pie prognozēm, jo man spēle 1-1 turpinās, es kā teikt, pa mēnešiem 5-3 priekšā, bet šobrīd man ir mīnus 200, divas prognozes es neatminēju, bet es lieku šodien spēlē Rīgas Dinamo ar Jaroslavas Lokomotīvu. Tātad es uzlieku uz Dinamo Rīgu uzvaru ar koeficientu 5,5, es eju uz risku, bet divi faktori. Pirmais, Jaroslavijā jauns treners vēl īsti nav saprotams, kas tur notiks. Ir iespējas aizķerties, un otrs ir tas, ka Rīgas Dinamo atkāpties nav kur vairāk. Un cerams, ka tad, kad Rīgas Dinamo neviens negaida, viņu var izšaut. Un tā būs tā reize. Paldies par uzmanību un tiksimies jau pēc 3-4 dienām, kad jau būs gatava man trešā daļa par NBA pārsteigumiem. Uz redzēšanos un...